Dokuments, kas nosaka minēto termiņu krievu valodas satura aizliegumam Latvijas sabiedriskajos medijos, ir Saeimā pirms nedēļas apstiprinātā Nacionālās drošības koncepcija. Tā tapusi iepriekšējās valdības laikā un iepriekš nebija publiski pieejama. Fakts, ka tajā iekļauta minētā norma, kļuva zināms pēc jaunās valdības pirmās sēdes. Bijušie un tagadējie ministri mēģina saprast, kā tas tā sanācis, ka atbalstītā ideja iepriekš nav saskaņota ne ar sabiedriskajiem medijiem, ne mediju uzraugiem. Bet fakts ir tas, ka jau pēc diviem gadiem nāktos slēgt LTV multimediju platformu RusLSM un Latvijas Radio 4. Kanālu. Krievu valodas satura izslēgšana no sabiedriskajiem medijiem atņems krievvalodīgajiem Latvijā iespēju saņemt ticamu un ar faktiem pārbaudīt informāciju. Tas var krievvalodīgos pakļaut neusticamiem informācijas avotiem, dezinformācijai un propagandai. Ebu ieskatā īpaši svarīgs sabiedrisko mediju saturs krievu valodā var izrādīties, piemēram, krīzes situācijās. Līdzīgās domās ir arī Eiropas žurnālistu federācijas ģenerālsekretārs. Mēs uzskatām, ka labais veids, kā cīnīties ar dezinformāciju viltu ziņām, ir uzticami krieviski runājoši kanāli, kuros darbu veids žurnālisti, ievērojot ētikas kodeksus un kvalitatīvas žurnālistikas standartus. Mēs, kā Eiropas padomes platformas partneri, visas organizācijas uzskatām, ka tā ir kļūda. Es pats esmu no Beļģijas. Mums sabiedriskajos mediju ir vātiski runājošajai minoritātei veltīta platforma. Tas ir tikai 80 tūkstošiem cilvēku. Ja federālā valdība nolemtu to atcelt, tas būtu milzīgs skandāls. Tātad runa nav tikai par mediju brīvību, tas ir par cilvēktiesībām. Eksperts uzskata, ka krievu valodas satura ierobežošana sabiedriskajos medijos būtu pret apvienoto nāciju un Eiropas padomes juridiskajiem standartiem. Tādēļ ir iespējams, ka Latvija par šādu rīcību varētu saņemt arī publisku nosodījumu. Konkrēti viedokļi šajā jautājumā pagaidām nav Eiropas padomei. Tomēr tās ieskatā sabiedriško mediju saturs arī minoritātēm saprotamā valodā ir ļoti svarīgs. Demokrātiskai valstī ir jāsniedz informācija un iespējas demokrātiski piedalīties sabiedrībā. Tad, protams, ir svarīgi iegūt šo informāciju jums saprotamā valodā. Tātad šajā gadījumā, ja tā ir krievvalodīgā mazākuma tautība, sabiedriskie mediji krievu valodā ir ļoti labi. Premjerministre Evika Siliņa saistībā ar šo jautājumu gan norādījusi. Saeimā apstiprinātais dokuments esot tikai konceptuāls, un par tajā paredzēto aizliegumu sabiedriskajiem medijiem no 2026. Gada radīt saturu krievu valodā vēl notiks diskusijas. Krišs Kairis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.